Jaunvalku pilī šobrīd vērojam medību trofeju izstādi, kurā skatām vairāk kā 500 dažādu eksponātu no visas Latvijas. Šāds izstādes tiek organizētas reizi trijos gados. Visvairāk pārstāvēts ir staltbriežu ragi, to ir vairāk kā 300 trofejas, tad ir stirnāžu ragi, aļņu ragi, mežkuļu ilkņi, bebru un plēsēju galvaskausi. Mednieks Ansis Freimans izstādījis mežakuļu ilkņus. Katrai trofejai savs stāsts, kā mednieks to ieguvis. Esam atradis divas medaļotas mežakuļu ilknīšus. Mans vienīgās medaļotā ilknīša, divas bronzītes, tā kā, bet nu, kas ir to ved? To lepojās. Lielai daļai izstādīto trofeju gan ragiem, gan ilkņiem ir piešķirtas medaļas. Pirms medaļas piešķiršanas katra trofeja tiek vērtēta pēc starptautiskas sistēmas. Nav tur, ka paskaties, ir savu šitie smuk, šitam iedosim medaļu. Tur ir platumi, garumi, krāsas un nodilumi, viskas tur ir pēc cits metodikas, kas savērtē, un tad skaita kopā, cik tie punkti sanāk. Nu, tajos visos kvalificējās, un tad pienākā šī medaļa. Fotogrāfs Ivo Freimans uz mežu dodas nevis ar bisi, bet ar fotoaparātu. Tiem, kam medības neiet pie sirds, ir laba alternatīva, proti fotomedības. Ivo Freimaņa fotogrāfijas arī ir apskatāmas izstādē. Man patīk būt dabā, vērot skaistos saulēktus un saulrietus un jau tos sagaidīt mežā jau. Un ļoti patīk zvēri savaļā. Un tos arī cenšos iemūžināt bildēs. Man patīk, ka viņi dzīvi paliek, bet nu katram savs. Latvijas mednieku savienībā stāsta, ar izstādē izstādītajām trofejām var vilkt paralēles par to, kas notiek Latvijas dzīvnieku pasaulē. Mēs redzam, ka ar staltbriežiem Latvijā viss ir kārtībā. Staltbriežu gan skaitliski ir daudz, gan arī mums ir daudz labu trofeju. Un šī trofeja kvalitāte izstāde no izstādes uzlabojas, kas nozīmē, ka faktiski mednieki ir iemācījušies šo sugu apsaimniekot, jo labas trofejas ir veseliem un pieaugušiem dzīvniekiem. Man ir bažas par aļņiem, jo aļņu reģions Latvijā vēsturiski tā vairāk ir Ziemeļaustrum Latvija, Latgalē Vidzeme. Un šobrīd mēs redzam, ka trofeju paliek mazāk. Viens no iemesliem mednieku prāt varētu būt žoga būvniecība uz Krievijas un Baltkrievijas robežas, kas samazina šo dzīvnieku migrācijas iespējas. Tas nozīmē, ka mums pašiem ir jābūt saudzīgākiem pret šo sugu, jāmedī prātīgāk. Varbūt arī vairāk jārunā ar mežsaimniekiem, kuri nereti saka, ka aļņi ir pa daudz un būtu postījumi pārāk lieli, un tāpēc medniekiem vairāk jāmedī. Nu, ir jāmeklē kompromiss, lai mēs aļņu populāciju Latvijā saglabātu pietiekami daudzskaitlīgu un pietiekami kvalitatīvu. Tāpat Āfrikas cūkumē ir ietekmē ievērojami samazinājušās iegūtās trofejas no meža cūkām. Šobrīd aprit 10 gadi, kopš pirmo reizi šī slimība Latvijā tika konstatēta. Lūdzu Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.